Vienā vēlā vasaras vakarā viens vecs vācu vecis vārdā Vēveru Vīlis veda veselu vezumu vārītu vēžu, visiem vēžiem vēdri vaļā. Strebi stipru pupu, putru tupo tupu staustu pupus, čupči čigānam tiplopu šķanda. Oki, spoki, veci koki, ko tu savu mēli moki. Ovārnis karina kraupējies kārnajā kaklā, koka kaluma kristāla krellītes. Pirmdien puika paņem klinti pastaigāt pa purva pļavu, piešaut pilnu kodu pīļu, pārnes papam pagaršot, paps par pīlēm pasaka paldies. Jete zete zemenēs, Pēters meklē vēdzils, mēste sēnes celmenes, vecene emelenēs. Pēters pirmais pāriet pilnu purvu, paķer piecus pautus pārnes papam pusdienās. Ovārnis karina krauklinis kārnajā kaklā koka kaluma kristāla krellītes. Pēter, Pēter, paņem plinti pārēj pāri pīļu purvam, paņem piecus pīļa pautu Paulīnei, priekšpankūkā. Vienā vēlā vasaras vakarā viens vecs vācu vecis vārdā Vēver Vīls veida veselu vezumu vārīt vēžu un visie vēžiem vēderi vaļā.